Šovakar dzirdēsim stāstiņu par lācīti Peciņu. Senos laikos šī lācīte bija laimīga, jo klausīja tēti un bija laimīga. Bet Peciņai bija viena briesmīga liksta. Viņa bija zinkārīgā. Jā, un kādu dienu viņa ieraudzīja kaut ko jaunu un nomira. Ņēma nomira? Jā. Vai? Katru dienu tās pašas beigas. Sapratu, tēt, es nekad nedarīšu neko pa jaunam vai citādi. Labi, Tank. Mana ģimenā laži izdzīvojas, ievēroja tēta vienīgo likumu. Nekad nepamet alu. Nekad neesam tikuši izpētīt ārpasauli. Taču mēs nezinājām, ka mūsu pasauli gaida pārmaiņas. Īp! Kaplējā! Alā iekšā! Ej! Uzvaries! Jums tiešām tas jāredz. Cik skaisti! DreamWorks filma Krūdi.